Rīgas jubilejas pasākumi tika atklāti naktī ar iespaidīgu drona šovu Lucavu salā. Skatītāju noskaņojumu nespēja sabojāt ne lietus, ne arī tā nestās izmaiņas šovu organizācijā. Debesīs uzplaiksnīja visdažādākās krāsas un vairāk nekā 500 droni veidoja dažādus simbolus un zīmējumus. Neskatoties uz negaisu un lietu, kuru dēļ pasākuma sākums tika atlikts pusotru stundu vēlāk, skatītāji bija ļoti daudz un šovs viņus neatstāja vienaldzīgus. Attīstoties virtuālajai un apildu. Drona šovs ir kaut kas unikāls. Un es ļoti atbalstu ilgspējību un tas, kad mēs esam nonākuši no salotiem, kas ir raķetes uz drona šovu, tas, man liekas, ļoti progresīvi un man prieks, ka Rīga var to atļauties un mūs tā iepriecināt. Nu, drona šovs bija burvīgs vienkārši. Tas nekas, ko laika apstākļi bija bēdīgi, bet viss bija okei. Okay. Jums lietas nepatraucēja, nedomājāt nenākt vispār? Domāju, nu, bet pēc tam mēs padomājam, ka Rīga ir svarīgāka nekā lietus. Pilnīgi noteikti bija vērts gaidīt, un lietus tas ir nieks, un tas tiešām bija skaisti, un tieši tāpēc, ka tas bija lietu un negaisā, tas bija vēl divreiz skaistāk, nekā tas varēja būt pilnīgi skaidrā vakarā. Man ļoti patika tā Rīga, un man patika tie kuģi kopā ar zīmēm, man liekas, tas bija superīgi. 10 minūšu priekšnesumā tika atainot Rīga no pagātnes līdz mūsdienām, uzsvarot tās nemitīgo attīstību. Stāsts veidots sarunas formā starp mūsdienu rīdzinieku un mākslīgo intelektu. Lai gan sākotnēji tika ieplānoti divi drona šovi, laika apstākļu dēļ tomēr notika tikai viens.